Pēc sveicinām, dāmas kungi, mēs kopā uzmetīsim aci Street Fighter 6. Pirmo reizi mužā spēlēju šo spēli, nekad esmu spēlējis Street Fighter. Izņemot Tekken 4. Oi, savulaik Tekken 4 paliešana divu laikos tās spēlē ar draugiem un pat ar tēti kopā spēlējām un cīnījāmies, kurš bija labāks, bet tad viss sēd apakaļ, jo, haidī. Ja nemaldos, jā, Tekken 4 tas bija 2004. Gads. Labi, ko spēlēs, mēs neko nezinu, neko nesaprotu. World Tour, Create Number Tour, Ember and Johnny, This Way Meaning, Strain, Take the Plunk, Experience of All Street Fighter, like never before. Oh, zinu ko, uzreiz esmu kauties, es negribu uzreiz kauties, es neko... Jo spēl iekšā esmu, The Essence of Fighting, The Basics. Jā, ja precizēt šī demo versija, jā, mēs uzmetīsim aci demo, Street Fighter 6 demo. The Essence of Fighting, gribu zināt, kā spēle spēlēs, kas te ir un kas te nav. Pēc laikā ļoti ilgi dzirdēts par Street Fighter, bet tā nekad neesmu spēlējis. The Essence of Fighting, the basic, it's time to learn what it takes to be fighter. Ok, let's go. I have Street Fighter experience. Nope, I'm no prior experience. Nu, lai iet modern type. Are you sure want to use this type of controller? Pagai. Lai iet pofig, es šo nezinu. I see modern controls. It's a convent mode that let you unleash special modes without needing to remember difficult inputs. Nu, labi, skatīsimies. Walking. Moment viens. Walking. Moment viens. Press left. Es tev arī varu iet ar analogiem. Es iešu analogi iešu, jā. You can either... Ok, labi, sap... Ok, pa mutu šāv. You can either walk forward or backwards to start walk over to where I am. Ok, good. You have been taking first step towards becoming a fighter. Ok, es vēl neesmu cīkstons. Dashing, ok, tas no retorna laikiem atceros tāds dashing. Izvairīšanās. Tap. Twice. Ok. In the same direction. Tāpēc man labi sapratu. Well done. Moment 3. Jumping. Success. Good. Jumps are excellent for moving. While avoiding opponent attacks. But don't get careless. If you jump around too much. It becomes predictable. Predictable. Sooner or later. You get hit! Tad nedrīkst pārāk lēkāt, ja tu... Bet arī tavs, kad tu kaujies ar spēlētāju otru pēc pieredzi Tekkenā, jā... Ja viņš ilgāk tiem spēlēs, vienāk viņš sapratīs, kā tu spēlē tavu stilu, tāpēc... Nu, es sapratu domu, vajag spēlēt dažādi, lai nevarētu paredzēt, kā tu tālāk kausies. Alright, you know how to move! Now it's time to learn how to attack! We'll start off with normal attacks. You can perform attacks to have different strengths depending on the button pressed. Press to perform a light attack. Ha! Ok, success. Press to perform medium attack. Ha! Ok, vieglāja sitiens un tas ir stiprāk sitiens. Un heavy attack. Taču atstūrīts ir vieglājs. I could feel the strain in your attacks. Ok, no problem. Inputting P. Šitas bija vieglais, šitas bija tā kā stiprāk, šitas bija baigi spēcīgs. Inputting will cause your character to crouch. Attacking this te will cause your character crouching attacks. Labi. Kaut kas no Tekken arī līdzīgs. Ok. Sāk bišķi jau piešauties. Ha! Blocks. So those are basics, but don't forget them. Instead, devote yourself tempering them. Lab. Blocking. Es sapratu, būs blocks. Now let's give you the round down of defense. There are two kinds of blocks. Standing block and crouching block. Tāpat kā Tekkenā. Press in the opposite direction. Standing block, that means if you are facing right, input, strike, standing block, attacks. Pastīsimies. Aha. Uh-huh.
Ja tāpat ir tekenāta apakaļpāja, nice, feels better than taking damage, doesn't it? Standing blocks can guard against any attacks that ain't aimed at your feet. For attacks that standing blocks can defend against. When you are facing right, input diagonally down and left with. Pastīsimies, ja es pareizi sapratu. Kas tas bija? Es vienu spitu posmu uz apakaļēju. Good job there, you did it. Crunching blocks can defend. Sapratu. Throws. Metin. If you just can't break through your opponent's blocks, you can use throws. Metin kaut kād. Press and at the same time. Tā paņēmiens tas ir kaut kāds, aha. If you think you get drawn answer back with a true escape by pressing in the same time, check your timing and try escape my... If you think you're about to get drawn answer back with... Es varu atvairīt paņēmienu. Bļā, es apspēju. Bļā, es tu baigi ātri vajag. Well defended! Special moves! Next, let's talk about special moves. If you're playing a look, you're just pressing wheel. Next, instead of just by itself, press forward. Raising uppercut is an attack that's very effective against jump opponents. You know that coming with perform defense push moves? Super art, kas pie tas tās? Now let's talk about super art. Check out the super art. Tas kaut kā bišķiņ atgādina Mortal Kombat, kaut kāds speciāls spējs. Tad es viņu skrāju un... Šitā mahāties, iedomāties, šitā kauties. Trešais kaut kāds ir. Tad skaidrs, man ir trīs veidi, kaut kāds speciāls spējs. Jo, mums ir daudz, kas jāmācās. Kas tāds ir? Šitas. Es piedēju R1, bet vajadzēja L1. Oh, I was prepared for it, but it's still hard. Draw impacts can observe two attacks from the opponent. Bļāviens, tēti daudz ko. Vai. Oh, I was prepared it. Kas tā ir notiek? Parīs, tas laikam ir bloka atvairīšana. Okay. Pagaidi. Es neizlasīju laikam. Pagaidi. Nu, kā bija Parīs, jauk, cik mīziņa.
Man ir pieredze tagad. Spēlēm, come on! Pagaidiet. Es gribu kauties, man apnik jau. O, var kauties beidzot. Viens pēc viens, aiziet, jā! Kas? Ā, te var kaut ko mainīt. Ā, te var spēlēt divi cilvēki, jā. Nu, kas mums ir pieejams? Ņemsim šito vietu. Ņemsim šito te cilvēci. Ē, es viņu arī varu, ē? Es pat viņu varu bišķiņu varu mainīt, izskatu. Interesanti. Pretinieku izvēlēties, jā. Lā, paspēlēsim dāmas kongi. Beidzot! Man jau tas apniktā trenēšanās. Ok. Nu, pastīsimies. Es kaut ko bišķiņ pamācījos. Round one, fight! Ok. Wow, ko es izdarīju? Es tik labi spēlē, vai? Viņš par spēlē? Jā, spēlē. Hadouken! Man te jāspēlē, kā te jāspēlē te? Nē! Easy! Es paņem un uzvarēju, Johaidi! Round 2! Hai! Hai, Doki! Pļo! Nu kas tu nu? Tad tu ir pareizā Doki! Es tad nomiršu! Kā var skriet? Tas būs vienkārši. Davai rematču. Es gribu rematču. Davai! Taču nomierinies, Johaidi!
Ko uz to paņem? Visu laiku var darīt. Brāsti, come on! Muskuļi, es vēl viens rematch. Tavai, come on, come on. Es uzvarēšu viņu. Wow, jauns paņemiens! A duken! Tu to būs a duken! Not bad. Nav slikt! Pēdējā, vai tiek kaut grafikas režīm vai nav? Laikam, kad nav. Tikai apgaismē vai mainīt. Labi, pafīgi nav. Jo spēlē jau ļoti kludi strādā, bet... Grāfika tā nedaudz izplūdus ir, bet ļoti gludi strādā. Nav viņa tikai baigi asām tekstūrām un... Bet vēl tajā nav grafis, ir nu, tikai performance laikam, nu... Kaut esi tīri normāja godīgi. Viņš jāpēdus, tas lai tam paši dar. Es šoreiz nezaudēšu! Kās ar tiem stubiem paņemiem? Dvēj, mēs to varam. Tur ir tīkš tāms kungi! Come on! Kospi, jod! Ko jūs te lējāt? Kā tad? A, pareiz, es varēju bruņu... Es taču varēju atvai... Es tikko atceru. Es taču varēju to paņ... Nē. Tā nebūs Rēvis, mēs te vinnēsim. Man vienā kā tev musīši, jā? Ja? Mēs vinnēsim, man te jauzer. Tas bija, es vairs nevaru spēlēt demo. Es gribu viņu uzvarēt. Nu, pastīsimies. Var, nevar vēl viņu cīnīties, jo es viņu uzvarēšu. Ā, var, laikam, jā, var, tikai mērķi ārā. Pagai... Man ikā piedāvāja trīs variants, bet nu nekās pamiņāsim vēlreiz to pašu. Es vienkārši gribu pamēģināt, kā spēlējās. Pīšņi sapratu, bija mācības labi nāca. Te Fighting Grounds tikai var, bija vēl kaut kas bija. Pai multimenu. Tikai apgaismēm, var mainīt. Nu labi! Nevar nekās tips. Skaidrs, labi, tikai šito laikam var spēlēt. Cits mums nedod. Special match, kas tu stots? Kod special, nu, arcade. Ā, stāsts te ir. Treniņa, internetā spēlē. Labi, mēs spēlēsim pašu versus, jā, es gribu viņu uzvarēt. Trīs raundi, lai iet. Es gribu viņu uzvarēt, tas ir viss. Paņemsim šito teikt, ko citu jāpaņemsim. Tā, es būšu tas pats čalītis. Šoreiz man būs zilā krāsā. Kostumais. Un pretinieks būs viņš.
Lai viņš ir tie pašā baltajā. Kas tas tāds? Grūtības pakā. Mārši tā ir grūtības pakāp, ceturtais. Indīgas pēc paņemsim pašu pēdējo, nākamies pamiņāsim. Bet mums ir jāuzvēr viņš, jums jāuzvēr ir. Come on! Mēs varam uzvarēt viņu! Paļāvēt sākas stupie paņēmieni! Kā var skriet, bļāviens? Dažreiz gribas piemēram paskriet ātrāk virsū. Come on! Pa badriedēju! Uzvarējām pēdējā. Tā ir pēc paši grūtāko, man liekas. Man liekas, tā ir grūtības pakāt var mainīt. Select character. Davai, ņem šo pašu, šoreiz ņemsim to, ko mēs nevarējām, citu krāsu, jo šo krāsu mēs nevarējām uzvarēt viņu. Jā, un paņemsim grūtības pakāpu uz lielāko, man liekas tā ir grūtības pakāpu, man liekas. Ņems to 8, es tā pieļauju, es nezinu, CPU level. Hei! Viņš ir sīks tagad! Nereāli! Viņš perfekt no... Ok. Kā var ātrā paskriet, jo man jau? Kas te notiek? Tik ne... Tā ir grūtības pakāp, tas nav iespējams! Nu es varu nezinu kā jāspēlē, es aptuveni zinu, ka jeb iesācēs pilnīgs. Dūki! Vienmēr vai to tad arī. Come on, Duken! Kā viņš bloku ar tā uzlik? Tu man stūri ielika. Vai varens jūtās? Nu es viņu gadrīz uzvarēju! Vismaz vienu raundu! Tā ir cita spēle, godīgs reizi, daudzreiz grūtāk. Rematch. Tā mēs spēles paši grūtākos, kā saprat, jā? Tad mums ir jāuzver, viņš jāuzver. Mēģināsim. Šajā uzmetam aci.
iedēvu! Uļā, viņš sāk to pašu! Viņš man stūri ieliku! Nu nē, jau nospēlēt perfekti! Nē! Nedrīkst nospēlēt perfekti! Fū, paldies Dievam! Es vienreiz iesatu! Es vienreiz iesatu! Labi. Viņš to spaļmenis viss zina, es neko nezinu. Esmu pilnīgi iesācējis, es viņš, no man jāizošņā šī spēle. Kus tos bija? Kā es to citu nevajadzu uzdīvēt? Brāmiņas, nu... Nu nāk, tie paņēmieni. Nu jā, mums tur ir... Nu man tie paņēmi, kas tas ir? Viņš tik ātri paņēm! Labi. Thanks for playing! Nu bļāvēc, met ārā visu laiku. Tas ir stūpīgi godīgi. Demo versija ļaujiet paspēlēt. Citu demo esmu spēlējis kašanas spēles, nu nav ka meta laukā, tu vienkārši... Nu es sapratu, viņi visu laiku aicina pirkt to spēli, tāpēc viņi tā dara, jā, izmet, ā, gribu nopirkt spēli, gribu nopirkt spēli. Tas laiku tev atgādina un motivē, lai tu nopirkt spēli. Nu nepirkšu, johedi, nu vismaz pagaidu. Vēl paņēsim, vēl divas partijas. One by one. Next, brāviens. Uz pašu grūtāko spēlēt ir, nu jā, ir interesanti. Te nekas cits nav, ņemšu pašu. Es ņemšu savu cilvēci. Jā, pretinieks. Pamanīsim viņam krāsu, pamanīsim, lai ir astoņi. Tas teiksim tā, divreiz grūtāks pretinieks paņēmām. Ko viņš tiesi nespēt? Fight, come on! Hadouken! Hadouken! Ko tas nozīmē, es nezinu. Šļā man iesas tev. Ko tas bija? Es dēļuši nespēt, ko es te daru. Labi, šis līmenis ir pat, nu, priekš manis vēl jāpatrenējās, būšu godīgi. Man vajag saprast blokus, tiešām izpast maksimā, kā mans varonis kaujās, kādiem labākie trumpi un slitākās vājības, labākie stiprumi vājības. Es to nezinu, lielu un stūri, un tad sapratu, ka es neko es nevaru izdarīt nevaru. Jā, un tā viņš man mētās, ka... Pievas tev, kā man smērē. Tas joma jau. Ej, tu nu. Nu ne jau viņam tā nāt, viņš slaik gūst to virsroku. Es slaik atkāpjos viņam. Kas tas tāds? Tas bija šis te Kazamaka, ne, šis te Hiachi. No Tekken 4, Hiachi vai kā viņš bija? Kur ir Jin Kazma un Jaku Oza? Tas Hiachi vai kā viņš bija? Tas kāja griezās, viņš tā sita. Jūs, tu daudz no viņam dzīves viņam, wow! Davai, Raivi, Rui, kā tos viņš sauc? Nu,
Kas tas ir? Tas ir vājprāts. Nu tas ļauj man arī iemaukt! Tas bija nopiet. Nu ļauj man iemaukt! Davai. Kā es tu tāds varu šaut ārā? Nu kā viņš to uzliek? Kaut kādu spēcīgu bloku? Nu kas paskaties? Jomajo. Johai, kā izšķaid man. Ej tu nos. Nē, pagaidz. Bet es jau sāku nedaudz saprast to spēli, ja godi tos sitiens un kā var atvairīt. Es pišķi sāku saprast spēli. Tas man jāsaprot, lai es varētu spēlēt uz grūtāko un cerēt uz uzvaru. Ja vienīgi neuzmaidīs cūkveiksmi. Ko es spiegu? Oooo, pamutīt! Pavadarīt. Tos pa musīšiem. Adūken! Man riti izjāja. Labi, uzpēcam vēl pēdējā mača, bet ņemsim vieglāku līmeni. Ņemsim piekto, mums bija ceturtais, ne? Tā ir uzlikt uz pašu augstāko astoņu. Tā ir pēdējais uzpāsim, paņemsim piekto līmeni, cerēsim, ka uzvarēsim. Nu, es teikšu tā pagaidām, sākumā, man bija tā, nu, zin kā, pirmo reizi spēlē, patiks, nepatiks. Varbūt, es nezinu, nebija pārliecināts. Bet tagad, paspēlējot... Nu, tāds kāds lūpā nedaudz ir. Mēs esam piekto. Jo, viegli var iet azartā un... Spēle kļūst interesantā, tāpēc jūs sāc saprast kaut ko, jā. Sāc saprast tās mehānikas. Kur tas sās aptvenais, kas jāņem vērā, lai kaujoties, jā. Jo daudz man jāzini daudz. Ok, labi. Sākam. Pēdējā cīņa, dāmas, ko uzmetam aci. Come on! Mēs palikām pašiņi grūtāk no 4 uz 5. Šis ir realistiskāk iespējams. Ok. Nu kā es tev paņēmīju, Jofēdi?
Nu ko, es atzerēšu šoreiz? Jā, pētais līmenis tāds iespējamāks man. Es jau bišķi sāku piešauties, sāku viņu to pretinieku saprast. Nu nē! Nē, labi, man jāspēj tas stiprais paņemies, kā viņš tuvāk jāpied vienkārši. Nē! Uz visu vai neko! Uz spēles līdz daudz kas! Ja es zaudēšu, es būšu mīkstais! Es negribu zaudēt! Es negribu būt mīkstais! Nu nē, jau tās gribē! Ak, nē, sākās! Nu nē, uz tuviem paņemieniem! Nu! Come on! Jo! Jā, pļāviet! Jā, es nebūšu mīkstais! Labais. Change stage. Go to mode select. Ai, tomēr ir kaut kas mods? Nē, nav tikai tas te. Nu ko, dāmas kungi? Mēs uzmetām aci. Nu es teikšu tā, jā, pirmo reizi spēlēju Street Fighter. Spēle vizuāli, teiksim, izstās labi, jā, nu nav tur, nezinu, nu skaidrs, tas ir performance, jā, tur nav ļoti asas tekstūras, jā, un tāda baiga krāšņā grafika. Spēle tad izplūdus, un var, nu jā, nu sēdus, kad sekundē izplūdus, bet, nu, vizuāli vienāk izstās labi. Man patīk tie efekti, kad kaujās, kad ir kaut kāds, tas kā kartūna veidi, kad te redzētu animētas kaut kāds, tikai Need for Speed. Jaunākajā Need for Speed spēlē, kā saucās, pat piemirs esmu. Kurēt tu brauc ar mašīnu, tad parādās tāds kā kartūna veida, tad ir efekti, dūmi, vispārējais, teris līdzīgs. Tas man patīk, šajā spēlē ir iekļauts. Jo vairāk es spēlēju, jo man paliek interesantāk. Jā. Es netiešu, ka man ļoti patīk, jā, bet ir okei. Okay, man ir okei. Okay, un varbūt nākamajā došu iespēju šai spēlē. Tekens un spēlējis, jā, Tekken 4. Tā es neesmu spēlējis Tekkens, es labprāt arī pamēģinātu saprast kādas sajūtas. Bet Street Fighter ir interesants. Jo tu sāk, kad es sāku saprast, kādas notiekās, kādi bloki un kādas man ir spējas un ko es varu izdarīt savu varoni, savu cīkstoni, ko pretējais varonis var man izdarīt, kādas triks un tu vari zināt. Piemēram, es zinu to, ka es varu atvērīt to paņēmienu, bet man nesanāk un tu man beigā ātri jādara. Tāpēc jā, spēle šķiet stilīga, forša, aizraujoša, interesanta. Es paldies, ka bija manim kopā, dāmas kungi. Un tikamies nākamreiz. Atā!